Izglītības iestādes joprojām vecākiem prasa iegādāties tādus mācību līdzekļus, kas būtu jānodrošina skolai. Tiesībsargs par to saņēmis jau 1300 sūdzību, 28 no tām par Liepājas skolām, bet 19 par bērndārziem. Liepājā gan skolu direktori, gan arī pašvaldība norāda, visam trūks naudas, tāpēc vecākiem joprojām tiek lūgts piedalīties nepieciešamo līdzekļu nodrošināšanā. Turpina Anna Audere no TV Kurzeme. Viena no skolām, kurā vadība izveidoja sarakstu ar mācību līdzekļiem, kas jāiegādājas vecākiem, ir Liepājas centra sākumskola. Krāsas, papīri, bloki, plastelīns, līmes, otas un daudz kas cits. Vecāki ir neapmierināti, jo vienam skolānam tas izmaksā 50 eiro. Turklāt jāpērk vēl arī sporta tērps, apavi un citas lietas. Mēs vasaras sākumā gājām uz pašvaldību, runājām par mācību materiāliem, jo tajā brīdī tā situācija bija pavisam švaka, tā nauda bija ļoti pamaz iedot. To naudu, kas tika solīta tajā brīdī, tika iedota, bet šobrīd atkal ir tā, ka nauda tika iedota, lai pietiktu tam, kas ir mācību grāmatas, darba burtnīcas, bet tur nav naudas krāsām, zīmēšanas blokiem, cirkuļiem un kalkulatoriem. Un tas joprojām ir neatrisināts, un tagad vēl pagājušā nedēļā es zinu, ka es jautāju, tas jautājums vēl nebija atrisināts, un joprojām tas saraksts ir, un vecākiem tās lietas ir jāpērk, jo naudas jau skolai nav. Skolas direktora atzīst, jā, naudas trūkst un līdz ar to nav iespējams nodrošināt kvalitatīvu mācību procesu. Pārskatīju izglītības likumu, kurā arī ir norādīts, ka skolēni pērk, skola ir tiesīga prasīt individuālos mācību līdzekļu iegādi. Ja izmantojot šo mācību līdzekli, skolēns rada savu produktu. Un tāpēc, man liekas, tas ir tāds interpretējams jautājums. Tam oponē tiesībsarga birojas, norādot, ka likumā ir skaidrs noteikts, ko no vecākiem prasīt nedrīkst. Papīru, speciālajiem ogli, krītiņiem, zīmuļiem un tā tālāk. Tad tiem mācību materiāliem, kas ir svarīgi un nepieciešami, lai bērns varētu apgūt mācību priekšmetu. Tāpat tās ir attiecībā uz dizains un tehnoloģijas. Obligātai mācību satura apgūvai paredzētiem mācību materiāli ir jānodrošina izglītības iestādē. Tomēr skolas direktori iezīmē ainu, kas skar daudzas izglītības iestādes, to uzturēšanu prasa arvien vairāk naudas. Tādēļ mācību līdzekļu iegādēji finanšu nepietiek. Liepājas pašvaldība norāda, ka vēl tikai plāno izstrādāt programmu par finansējumu apjomu mācību līdzekļu iegādēji skolām. Esam jau uzsākuši sarunas ar izglītības iestādēm, tādējādi atsaucoties vecāku sūdzībām, mēģinot tomēr rast risinājumus, lai šis te mācību pieprasītais saraksts būtu mazāks un, jāsaka, vecākiem draudzīgāks. No vietvaras pārstāvis sacītā noprotams, ka vecākiem tik un tā būs jārēķinās ar papildus izdevumiem savu bērnu mācību procesu nodrošināšanai. Pašvaldībām un to izglītības iestādēm par risinājumu mācību līdzekļu nodrošināšanā tiesībsargs bija jāinformē līdz 15. augustam, un visi novadi informāciju vēl nav iesnieguši. Ā. Naudara, Justs Kurvins, TV Kurzeme.